Labdien! Ceru, ka mani dzird. Šodien gribu pastāstīt jums nedaudz par siltumizolācijas materiālu izvēli kā fotopolisterols. Es esmu Raits. Šodien man ir tas tā privileģija pārstāvīt būvmateriālu ražotāju asociāciju. Un tad īsumā izstāstīšu par to, kur šo materiālu būvniecībā lieto, kāpēc tas ir plaši izmantots un kāpēc šā materiāla virzienā vajadzētu arī tikt skatīties. Tad pats putpolisterols tautā viņa apzīmē kā EPS, vēl vietējā slengā runā kā puķiks un citu nosaukumu arī viņam ir, bet būtībā šeit attēlā jūs varat redzēt, ka kreisajā pusē ir uzputots polisterēna granules, labajā pusē viņas ir neuzputots. Šeit gribētu pieminēt pie tā, ka putpolisterola sastāvā ir 98% gaiss, un gaiss ir vienkārši izcils izolators, un tā ir šī materiāla tā īpašība, ka viņš savā šūnā turšo gaisu, izplešoties, viņš viņu tā kā iekonservē, un attiecīgi tas ir tas iemesls, kāpēc šim materiālam ir šīs labās siltumvadītspējas īpašības. Tad noteikti gribu pievērsties un ļoti svarīgā tādam faktoram pār to tehniskajām īpašībām. Izvēloties materiālu, pats būtiskākais ir skatīties uz tehniskajām īpašībām. Šajā gadījumā, ko es jums te vēlos parādīt, ir siltumvadītspējas koeficients, kas runājot par siltinājumu ir tā kā ļoti būtisks. Tad šajā konkrētajā piemērā es gribēju salīdzināt pelēko un balto putpolisterolu, lai vienkārši parādītu uz atšķirībām siltumvadītspējā, jo pelēkais, kurš tiek jau no izējuma materiāla, ir bagātināts ar grafītu, viņam ir labāki siltumvadītspējas rādītāji, kā arī grafikā labajā pusē apakšā redzamais, tad būtībā viņiem ir pa 16% vidēja labāk siltumvadītspēja. Tas dod iespēju, viņi lai sasniegtu līdzīgu rezultātu, izmantot plānām šo kārtu. Tas tā, ja jūs redzat, ka kāds izmanto pelēko, tas nav tā, ka kaut kādu nepamatot iemeslu pēc, tas noteikti ir apzināts lēmums. Vai nu, lai es dabūtu labāk siltumvadītspējas radītājus visai ēkai, vai arī vienkārši kaut kādu samazināt šo biezumu, tas palīdz netik ļoti logus iedziļināt iekšā un tādā ziņā uzlabo gaismas īpašības visā tā kā gatavā projektā. Vēl runājot par tehniskajām īpašībām, daudz runāts un ļoti svarīga īpašība uguns izturībā. Tad gribēju pieminēt to, ka pašam materiālam uguns reakcijas klasē tiek definēta kā E. Tas nav tā kā ļoti augsts rādītājs, bet tajā pašā laikā noteikti ir jāpiemina tas, ka putpolisterols ir pašdziestošs materiāls. Tas pats nedara. Ja tiek noņemts liesmas avots, tas neilgā brīdī pārstāja degšanu. Tādā gadījumā šeit ir arī ļoti svarīgi saprast to, ka pašā kombinētajā sistēmā, ja mēs runājam pēc etikas, ir iespējams sasniegt B S1D0 klasi, tas nozīmē, ka šajā sistēmā iestrādāt šis materiāls nerada vispārējas uzliesmošanas situācijas, bet var uzturēt degšanu attīstīt ugunskrāku gadījumā. Tā ir pietiekoši augsta ugunsizturības klase, tā kā pielietoju jums atbilstoši ugunsdrošības normatīvām arī pietiekoši plašs. Turpināsim par tehniskajām īpašībām. Šeit atskatīsimies uz geometriskajām pielaides izmēriem, un tā fizikāli mehāniskās. Putpolisterolam ir labas spiedes īpašības, un arī tāpatās ūdens absorpcijā viņš ir ļoti augsts raudas materiāls. Šeit gribēju jau pieminēt, lai vieglāk ir saprast to slodzi, ko šis materiāls spēj ņemt, tad būtībā apakšējā salīdzinājums jākarak 100 kilo paskāla atbilst 10 tonām uz kvadrātmetru. Lai saprastu šo materiālu tā kā pielietojumu, ka viņu var izmantot arī slodzi nesošās vai arī, kur būdarbu gaitā ir jāpārvietojās pāri, attiecīgi viņš spēj izturēt šo slodzi. Ko es gribēju ar šo pateikt par tehniskajām īpašībām pašā sākumā, tad pats svarīgākais ir atrast efektīvāko kombināciju tām īpašībām, kas ir nepieciešamas. Jo nevienmēr ir nepieciešams viss tur ūdens absorpcijas, spiedes spriegums, siltumvadītspēja, ir jāatrod tieši tās īpašības, kas šajā projektā, lai sasniegtu to rezultātu, ir nepieciešamas, un pēc tām ir jāsalīdzina materiāli. Jo nevienmēr ir vajadzīga ilglaicīga ūdens absorpcija, ja mēs runājam varbūt par jumta gadījumu vai par ārsienu siltinājumu.
tajā pašā laikā pamatu izbūvēja vai siltumot pamatus, tas ir diezgan kritisks jautājums. Un šeit es gribu pievērst uzmanību visiem, gan būvniekiem, gan lietotājiem, gan arī pasūtītājiem, to, ka tieši šo īpašību izvērtēšana pašā sākotnējā projekta stadijā dod iespēju samazināt projekta izmaksas, jo ir jāmaksā par to, ko vajag, un nav jāpiemaksā par to, ko nevajag. Un šeit ir būtiski arī saprast ietaupījumu, ja kaut kādā brīdī analogs vai cits materiāls, kas rezultējās lētāks, bet patiesībā tā ir tā īpašība, kas mums ir vajadzīga, piemēram, nezinu, spiedzes spriegums, spiedzes izturība. Ja mēs uz viņu ietaupām, tad patiesībā mūsu ietaupījums nav adekvāts tam funkcionalitātes zaudējumam, ko mēs galā sasniedzam. Tā ka šeit ir ļoti svarīgi izvērtēt tieši materiālus. Šeit gribēju nedaudz atskatīties uz vēsturi. Tad būtībā pats putpolstrols ir tautā pazīstams jau no 50. Gadiem, kad BASFs viņu tā kā izstrādāja, saprat, ka tam labi siltumvadītas projekts īpašības, un iebūvēja pats savās noliktavās. Un, kas bija interesants, tad 45 gadu laikā viņi paši stāsta, ka šis materiāls nav zaudējis savas īpašības, jo viņi veica testu, paņēma nelielu paraugu no sākotnē iebūvētās siltinājuma un pēc tam notestējuma. Būtībā viņi var droši atsaukties uz to, ka šis materiāls nezaudē savas siltumvadītspējas īpašības. Tad noteikti atsaucoties uz visu ar iepriekšējo runātāju teikto, tad nevaram nepieskarties pie siltināšanas sistēmā. Tas ir ETS. Šeit ilgi nerunāšu, te daudz runāšu šodien, bet būtībā svarīgākais, ko šodien gribam ko gribu apskatīt, ir ETAG 04, kas ir siltināšanas sistēmas ar apmetumu, kur lielākoties arī putpolistirols tiek izmantots. Šeit papildus informācijai noteikti ir jāvēršās pie ETAG certifikātu turētājiem, kas ir Knauf, Kaparol, Ceresit, Sakret un citi. Tādu ir daudz, ne tikai Latvijā, ir krietni daudz vēl citur. Bet tas, ko gribēju pieminēt, ka būtībā ir svarīgi saprast, ka certifikātu turētāji nes zinām atbildību par kopējo gala rezultātu. Un šeit ir ļoti jāpievērš uzmanība tieši materiālu izvēlē jau sākumā un jāpārbauda visu materiālu pieejamību, lai šo certifikātu var viegli izmantot, lai nav tā, ka kaut kādā sadaļā ir kaut kāds zināms trūkums. Tāpat noteikti gribu pieminēt to, ka šī te putpolistrola izmantošana sistēmās ar apmetumu noteikti ir jāizmanto tā polistirols ar nezemāku klasu kā EPS 70. Un patiesībā vēl noteikti tas ir jāpapēta pašās tieši pie certifikātu turētājiem, jo katrs to sistēmu ir izstrādājis balstoties uz materiāliem. Tā ka var gadīties, ka kādā no ETAG sistēmām materiāls ir minēts pēc cits. Tas ir ļoti būtiski. Un tam jāpievērš uzmanība. Šeit tagad nedaudz apstīsimies uz bildēm. Gribēju pastīties, parādīt objektu, uz kuros tiek izmantots. Kreisajā pusē var redzēt trīsstāvu ēku siltināšanā ar putpolistirolu ar grafītu piedevām, kas ir tik saucās neo. Un labajā pusē attiecīgi ir baltais putpolistirols. Bet es jā. Un šeit ir 5 stāvu ēkas siltināšana kreisajā pusē un 3 stāvu ēkas siltināšana labajā pusē, kas ir labajā pusē Rīgā, kreisajā pusē Jelgavā. Bet gribēju vērst uzmanību uz to, ka ja rūpīgāk ieskatās, sevišķi kreisajā pusē pašā maliņā var redzēt, ka tas viss līdz augšē ir izbūvēts ar putpolistirolu nosiltināts. Tāda ir starpība šajos attēlos. Tieši ar šo uguns reakcijas klasi, jo kreisajā attēlā var redzēt, kā plogailēm ir atdalošā josla iebūvēta. Labajā pusē var redzēt, ka atdalošās joslas ir vairākas, ir vertikālās, ir horizontālās. Un tādā veidā tiek kombinēti materiāli, lai nodrošinātu šo atbilstību normatīvā. Šeit pastīsimies tā kā izstās šī skaistā lielā māja. Tālāk ir praktiski tāda pati. Tikai nesiltināta, šī tiek siltināta, un šeit ir attēls ar, kā darbi turpinās pa perimetru, būtībā gala fasāde ir uztaisīta, tagad ir bērns viens siltinājums, notiekās.
Tad, tojoties savas prezentācijas beigām, noteikti vēlos pievērst milzīgu uzmanību tam, ka, jebkurā gadījumā veicot siltināšanas darbus, ir jāpievērš uzmanība gan būvnormatīvu ievērošanai, gan būvprojektu prasību korektai izpildē, un arī kvalitatīvai darba veikšanai. Un es gribētu likt uzsvaru uz šo trešo, ka tieši tas kvalitatīvais darbs pašās beigās, vai nekvalitatīvais, ir tas, kas rāda šo rezultātu, kādu mēs saņemam. Piemēram, tā aizņemoties attālumu no kolēģa Ulāna, tad rekšķi šeit kreisajā stūrī var redzēt, ka ar termokamaru var redzēt šūnas, kas būtībā liecina par nekvalitatīvu darbu vai nepareizi izvēlētiem materiāliem. Tāpat tās labajā pusē ir iespējams izmantot materiālus, kas šādas lietas tā kā kompensē un novērš. Bet mans aicinājums visiem ir saprast to, ka kvalitatīvs darbs noņem ļoti daudz problēmas un palīdz tā kā turpmākā gatava rezultātā sasniegt gatavu labu rezultātu. Un šajā gan es gribētu ieteikt izvēlēties arī būvnieks ar pieredzi, jo tomēr beigās pats būvnieks ir tas, kurš veic šos darbus un kuram ir jāuzņemās atbildība par šo rezultātu, jāpārzina normatīvi un jāspēj lasīt projekts. Un arī noteikti no pasūtītāja puses laika plānošana būtu jāsaprot, ka būvdarbu tendence ir iekavēties un nevajadzētu paredzēt būvdarbus uz nepiemērotiem klimatiskiem apstākļiem. Tā man vēl pēdējie divi slaidiņi. Tad runājot par siltināšanu uz jumtiem, klasiskā siltināšana starp sijām uz sijām, tas visiem tagad būtu skaidrs, tur es nepieskāršos, bet būtībā šeit būtu neliels stāsts par jumta siltināšanu slīpējos jumtos. Būtībā atbilstoši normatīvam ugunsdrošības apakšā jānodrošina ir divās kārtās nedegošs materiāls. Tāpatās ir augšpusē, bet pats slīpums var tikt veidots un visvieglāk to arī ir veidot tieši ar speciālos izmēros piegrieztām EPS loksnēm. Tad runājot kopsavilkumā par ieguvumiem, kas būtu lietojot siltināšanas darbos pret polistirolu, tad ir augsta noturība pret spiedzes spriegumu, ilgmūžība, par ko iepriekšēju runāju, zem ūdens absorpcija, zem 5%, zem 3% un citiem produktiem, viegla montāža, teicams, siltumtehniskās īpašības, darba procesā nerada putekļus, viegla apstrādājums un plaši lietojams visos būvniecības posmos. Šeit es gribu teikt paldies par uzmanību. Ja ir kādi jautājumi, ierosinājumi vai nepieciešami jauni risinājumi, droši vērsties pie manis. Ja nespēšu atbildēt, tad noteikti man būs ļoti interesanti šo atbildi atrast un sameklēt. Paldies par uzmanību!